Pie Kamieļu aploka un zoodārza ieejas deg baltas sveces tā darbinieka piemiņai, kura dzīvība izdzisa vakar pildot savus amata pienākumus Kamieļu aplokā. Vakar uz notikuma vietu izsaukta neatliekamā medicīniskā palīdzība un tika nožogota visa apkārtne. Dzīvnieku kopšanas procedūra laikā tika savainots dzīvnieku kopējs, kurš no gūtiem ievainojumiem diemžēl mira. Gados jaunais vīrietis bija dzīvnieku kopējs. Rīgas zooloģiskajā dārzā strādāja apmēram 2 gadus. Viņa sieva sarakstē Latvijas televīzijai vīru Jāni raksturo, kā cilvēku, kas dzīvniekus ļoti mīlējis, savu darbu veic apzinīgi un uzmanīgi. Pagaidām skaidrība par precīziem notikušā apstākļiem ir visai neliela. Sākotnējā informācija liecina, ka nesot bijušas izpildītas visas iekšējās kārtības un drošības prasības. Pirmšķietami varu informēt, ka ir bijusi apstāku sakartība, ka dzīvnieku kopējs un attiecīgais dzīvnieks nedrīkstēja atrasties tik tuvu viens otram. Kā varam redzēt, šodien konkrētā teritorija vairs nav norobežota. Zooloģiskā dārza darbinieki ir snieguši pirmās liecības valsts policijai un atzīst, ka konkrēto teritoriju video kameru novērošana nepārklāja. Tāpēc nāksies traģiskos notikumus rekonstruēt kopā ar valsts policijas darbiniekiem. 14 gadus vecais Kamieļu tēviņš, kurš uzbruka darbiniekam, zooloģiskajā dārzā dzīvo vairāk nekā 12 gadus. Šodien viņš no pārējiem sugas brāļiem un māsām atdalīts atsevišķā telpā, viņa uzvedību tagad novēro. Apmēram reizi sezonā Kamieļu tēviņiem sākās riests, un tas nozīmē, ka viņi kļūst īpaši nervozi, arī īpaši agresīvi. Un tieši šobrīd šim tēviņam viņš bija riestā. Un kopējs nedrīkst iet iekšā un neiet iekšā aplokā, ja aplokā vienlaicīgi atrodas kamieļus. Kurš ir atbildīgs par to, ka viņam būtu jābūt tajā boksā? Tā ir kopēja darba daļa. Valsts policijā informē, ka par notikušo faktu ir uzsākts krimināla process, notiek apstākļu skaidrošana. Vita Anstra, Tēgars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.